šīs filmas fanāts, viņi jums pastāstīs, ko jūs sagaidāt. Edvards un Džeikovs. Interesantas stāstu sagaidām, interesantas ainas tur ar vienkašiem, ar vampīriem, kaut kā tādu pamaidītu. Edvards un Džeikovs, protams, mīlestības stāstu. Es tā kā neesmu pārzinējis, neesmu padziļināt to filmu skatējies, bet es vienkārši sagaidu izklaidi. Man nelaka, kad es viņu tur attiecības starp viens ar otru, bet vienkārši ekšana gribas, nevis. Meitinējām mīlestību, ko šiem ekšanu? Nu, tīpā, jā. Nu, jā. Tas ir tā filma, kur, nu, laikam tur tas jābūt, vienkārši ekšana. Tad var kopā iet, jo katram ir ko redzēt. Protams, jā. Katram savu galvumu, katrs kaut ko sameklēs priekš sējiem, ko viņš grib. Paldies! Jā, es nāku, ja nemaldos, uz trešo daļu. Šai te filmai pirmo daļu esmu redzējis diezgan spilgt atmiņā. Iespiedās otro daļu biju redzēju mājās nedaudz tā ar vienu acu vairāk skatījos. Pirmā daļa ļoti patika, jo likās, ka tāda interesanta sajūta režisors ielicis iekšā filmā ir, jo tie meži un tas viss tā kopā tā mazliet tā kā baisi un tā romantika un ļoti skaisti starp citu galvenās lomas aktieris atveidotājs un arī meiteni ļoti emocionāli jūtekliski spēlē. Tas ir baigais superhits, es nezinu kāpēc, bet ir viss meitenes par to fano jaunās, netik jaunās. Šis stāsts ir ļoti viegli izklēdējoši. Man patīk sarežģītāks films pašai tā kā priekš sevis, nu tā, sirdī un dvēselē, bet protams, ka jābūt informētai par visu, kas notiek pasaulē. Es jau esmu lasījusi trešo daļu. Un trešā daļa ir otrā un trešā daļa vislabākās daļas. Bet tieši no filmas es nezinu. Vienkārši esmu atnākuši noskatīties trešo daļu. Es kaut kas esmu iztēlojusies priekš manis, kā tas varētu notikt un izskatīties. Un šeit atnāk vienkārši apskatīties, kā ir režisori iedomājušies trešo daļu. Pirmo mājās skatījos, otro kinoteātrī. Es to pirmo noskatījos, es nemaz nezināju, ka viņi ir tādi ļoti gaidīti filmu pasaulē. Un tikai pēc tam kaut ko vispaik sāk runāt, tad jā, es to esmu redzējis. Man patika iepriekšējās krāsas filmas, tāpēc es domāju, ka šeit būs ļoti labi. Aktieri patika. Nu, patika tās visas fantāzijas, visi vampīri. Es personīgi nāku vairāk skatīties Roberta Pattinsona aktieru meistarību, tā teikt, jo man viņš dažās filmās ir iepaticies, krēslā arī man patīk. Es gribētu būt Roberts Pattinsons. Es gribētu būt Jacobs. Jā, bet pat to jau... Es nezinu. Jacobs, jau pagājušo reizi. Viņi ir īpaši. Viņi visi ir tik ļoti skaisti. Tikai vienīgi tāpēc? Protams. Pagājušajā reizi, kad mēs skatījāmies zālē, tā kā Jacobs, tā bija tāda aina, kad Jacobs novilka savu kraklu. Visi aplaudēja. Muskuļaiņas ķermenis un zālē visi aplaudēja. Es domāju, tāpēc ir mēs vienkārši tagad gaidām, vai viņš joprojām būs tik muskuļots pirmkārt. Jā, mēs jau sākām likt derības. Jā, varbūt Roberts būs arī nedaudz, kā saka. Mēs vēl likām derības, varbūt Edvards vēl joprojām spīdēs vai nespīdēs. Vai māsai pateica, kad es eju skatīties filmu šo, jā? Un viņš varēja māsas acīs beidzot paspīdēt, jo grupa viņa māsai nepatīk mūsai, jā? Viņiem neklausās mūsu. Edmunds tikai patīk viņa māsai. Cik tev ir māsai gadu, Pēter? 18. Jūs man vairākas reizes pārtraucāt, bet es vēlētos pateikt vienu lietu. Gluži kā pagājuši gadu. Jāpasaka paldies, es domāju, zelta ziltiņai kopīgi. Mēs esam 3-4. 3-4. Paldies! Par to, ka jūs organizējat šādu pasākumu. Nu labi, Pēteris par tiem dzermiem, bet sniedzat cilvēkiem iespēju ar dažādiem konkursiem, kā es arī pasakoju līdz un citiem māksliniekiem, varbūt atpūsties no koncerta slodzes un atnākt baudīt kīno.